Zaļinieku muižas parkā jau otro reizi šogad norisinās dabas koncertzāles pasākums, kur apmeklētāji turpina iepazīt šā gada varoni garausaino sikspāni. Un tas notiek ļoti interesantā un saistošā veidā, baudot zinātnes, mūzikas un mākslas simbiozi. Pašlaik apmeklētāji piedalās 23. Dabas aizsardzības pārvaldes organizētajās, izzinošajās darbnīcās un laboratorijās. Viņš arī ir redzeno tāpat kā pārējā? Jā, ir jebkādā veidā. Čēram to jūs pēc kompozīcijos un pamūdus no tā nostīts. Un liek redzās. Un izskatās, ka drīzot cilvēks būtu izredzis. Un tīpaši runā par alām, tad ziemas laikā, ja arī kāds kaut kur aiziet uz kādu alu un ierauga sikspārni, tad paskatās un ātri vajadzētu tipīties prom, iet prom, jo mazajam sikspārnim tā temperatūras vārstība, mums liekas, mēs tur paelpojam, iedudzām svecīt, nekā nav. Viņam tie uzreiz ir 1, 2, 3 krāta starpība, kas viņu pamodina no ziemas guļas. Un tagad ziemā viņam vajag arī ēst, tāpat kā vasarā. Ko tad viņš ziemā ēdīs? Svaigu gaisu? Nu, taču nē. Man šis pasākums ļoti patīk, un šeit var uzzināt ļoti daudz par sikspārņiem, kādas sugas ir Latvijā, par to tām mājām, un pats to var uztaisīt no koka un uzzīmēt, kā gribi. Tad vēl to pastāst, kādos dobumos dzīvo. Noteikti uzzinās daudz par sikspārņiem, kā viņi izskatās, ka viņi ir tik dažādi, daudz dažādi šķirnes, sugas laikam. Vienkārši labi pavadīs laiku. Šeit noteikti var satikt cilvēkus, apmainīties ar informāciju. Tad forši kopā darbošanās arī visām tām darbnīciņām. Mēs arī padarbojāmies. Līdz ar saules rietu pasākuma apmeklētāji turpināja iepazīt sikspārni koncertā, muzikālā stāstā, ko kopā ar zinātniekiem veidojuši mūziķi, katru gadu radot 12 jaunas kompozīcijas veltītas pasākuma varonim. Zaļinieku muižas parkā apmeklētājiem bija iespēja iemēģināt mūziķu Andru un Rēņu Sējānu, veidot instrumentu, kas demonstrē sikspārņu eholokācijas principu, ar ko šie zīdītāji orientējas telpā. Viņš sūta signālu, kurš atsitās skaņas signālu. Tā ultraskaņa var būt arī dzirdamības robežās. Atsitās un atgriežas viņam atpakaļ uz ausīm. Viņš vēlreiz tikai tas notiek ļoti ātri, jo tuvāk lido, jo paliek amplitūda mazāk un arvien ātrāk tas skaņas atsitiens rodās. Un tā viņš uzzīmē, viņam smadzenēs uzzīmējās biode, telpas konfigurācija, viss priekšmetu izvietojums un arī tas, kā viņš noķer tos kukainīšus un apēd. Un to pašu skaņas eholokācijas principu atsitoties avien mazāk. Šādas te tad to mēs tajā instrumentā varam redzēt pēc skaņas, kādas notiek. Tas bija tas veids, kā parādīt to šādā veidā. Pasākumā viesojās arī Eiropas komisijas pārstāvji, lai vēlreiz pasniegtu Natura 2000 balvu, ko dabas koncertzāle kā labākais komunikācijas projekts ieguva šā gada maijā. Natura 2000 ir visu Eiropas Savienības valstu izveidots kopīgs aizsargājamo teritoriju tīkls, kura pamatnosacījums ir retu un apdraudētu augu un dzīvnieku sugu un to dzīvesvietu aizsardzība. The value of this award is that Europe is giving. Šī balva ir Eiropas atzinība Latvijai par radošumu un darbu, ko tā sniedz Naturai 2000. Šeit savīs dabas skaistums un mūzika. Šeit ir cilvēki, kuriem patīk mūzika, cilvēki, kuriem patīk daba un tādi, kuriem patīk abi. Un šķiet negaidīt, ka tas varētu notikt Natura 2000 teritorijās. Tā ir ļoti laba ideja, kā piesaistīt cilvēkus. Mēs gribam ieviest līdzīgas prakses arī citvietā Eiropā. Par Natura 2000 ļoti daudz cilvēku nemaz nezina, un tas ir ļoti žēl. Šajos vidas jautājumos cilvēkus vajag iesaistīt, un tas ir tas, ko dara dabas koncertzāle. Un tā ir viena no labākajām praksēm, ko esam redzējuši. Tas ir liels pagodinājums mums. Mēs tā ļoti nedomājam par Natura 2000, tad, kad mēs koncerts veidojām. Jo mums bija vairāk tas kodols, teiksim, paņemt to varoni un tad meklēt tās vietas, kur tas varons ir. Bet iesniedzot tos papīrus no Eiropas komisijā, mēs konstatējam, ka katru gadu mēs viens vai otrs koncerts ir bijis Natura 2000 teritorijā tieši vai tieši blakus. Un tad mēs sapratām, ka mēs darām to pašu darbu, mēs vienkārši tā viņu nesaucam Natura 2000. Un man liekas, tas ir tāds atklāsums mums, ka mēs sākam likt punkts par to karti, kur ir Natura 2000 teritorijas Latvijā, kad īstenībā dabas koncertzāle ir visur, kur bijusi turpat. Dabas koncertzāles pasākums norisinās jau 11. Gadu, un tas ir kļuvis par unikālu pasākumu ne tikai Latvijas, bet arī starptautiskā mērogā. Mēs varam iziet ārā, paskatīties, kas šeit notiek. Jā. Mēs prognozējam apmēram 10 000 cilvēku visdažādākajā vecumā, mazi, lielāki,
vecāki un visi šeit ir kopā. Ir šeit visi pieejami informācija, pieejams iespējas praktizēties. Un tas tiešām brīnišķīgs veids, kā cilvēkiem tuvāk paskaidrot, kas notiek dabā, kas šeit Latvijā notiek dabā par lietām, varbūt, kurām mēs nepievēršam ikdienā uzmanību. Jā. Un es domāju, ka tas ir liels solis uz priekšu, kā mēs varam cilvēkus iesaistīt, kā cilvēki saprota, ka rūpējoties par dabu, par vidi šodien, mēs nodrošinām gan sev gaišāks un veselīgāks nākot gan mūsu bērniem, gan mūsu mazbērniem. Kopš 2006. Gada dabas koncerts zāle pulcē apmeklētājus, lai pievērstos konkrētai sugai dabā un caur to vairotu izpratni par dabas aizsardzības pasākumiem.